Mēs turpinam no izglītības un zinātnes ministrijas stenda izstādē skola 2018. Un pie mums šodien ir tagad pievienojusies Latvijas valsts 100-gadas biroju pārstāve Aija Tūne. Aija, droši vien, ka Latvijas valsts 100-gadas birojas, tas jau būtu dabiski, ka aptver visas dzīves sfēras, bet faktiski tāda patīkama lieta. Projekts Latvijas skolas soma, kas attiec tieši uz Latvijas skolām. Varbūt kāds vēl nezinu. Kur šis projekts nozīmē? Jā, un patiešām ir ļoti jauki būt šajā skolēm pārpilnajā Ķīpsalas hallē ar lielāko dāvanu Latvijas valsts simtgadē. Jo šis te projekts Latvijas skolas ir tiešām lielākā dāvana Latvijas skolēniem, arī tīri materiālā izpausnē, jo tas sastāda apmēram 40% no visas Latvijas valsts simtgadas budžeta. Cik? 40% apmēram. 40% no visas budžeta? No simtgadas, no Latvijas valsts simtgadas svinību budžeta. Par kur mēs sakam, ka tas ir ļoti liels? Par kur ļoti, ļoti bieži vien diezgan dažādas emocijas. Nē, mēs priecājamies, ka tajā tiek investēts daudz naudas, bet tagad lūdzu sakiet, kas šajā projektā ir, jo cilvēki vēl padomās par 40% pirks skolas somas. Jā, nē, skolas somas nepirks, jo 21. Gadsimtā mācīšanās nav īsti par to, kas ir tavās fiziskajā somā un ko tu dari sēžot klasē pie sola, bet lielā mērā ir par to, ko tu redzi visā apkārtējā pasaulē, ko tu iepazīsti no vērtībām, kādas ir mūsu valstī, mūsu kultūrai, mūsu tautai, un ko tie pazīst no jaunajām laikmetīgajām izpausmēm. Un Latvijas skolas soma arī tieši tā ir iecerēts, ka katrs skolēns caur skolām, caur pašvaldībām saņems noteiktu finansējumu, kur var izmantot, lai dotos dažādām kultūras, mākslas, zinātnes norisēm, un iepazīt tās. Nu, vienkārši sakot, tie varētu būt koncerti, izstādes, radošās darbnīcas, interesanti dizaina uzņēmumi, jaunās tehnoloģijas un tā tālāk, lai saprastu, kas tad Latvijā notiek un ar ko mēs esam lepni un spēcīgi. Un arī šo finansējumu varēs izmantot, lai aicinātu pie sevis uz skolu gan dažādas izrādes un notikumus, gan speciālistus un radošās darbnīcas, kuri patiešām nevis no grāmatas, bet no dzīves, no savas pieredzes stāstīs par to, kādas profesijas skolēni var nākotnē izvēlēties. Mums jau ir bijuši pilotprojekti, es izstāstīšu mazliet. Jā, to mēs paturēsim prātā, bet es tagad gribu pārtulkot vai atkārtot, vai visi, un mēs arī esam pareizi sapratuši, tagad katram Latvijas skolēnam ir paredzēta kāda zināma summa, kur kopā liekot tad klase, var braukt uz kultūras pasākumiem ārpus savas dzimtās vietas vai arī aicināties. Pirms pilotu projekta, kā tad tas tiks menedžēts? Kāda mamma varbūt teiks, lai nebrauc ar klasu, dodiet man to naudu, un brauksim ar ģimeni? Tas, kas ir ļoti svarīgi, Latvijas skolas somas aktivitātes ir nevis brīvā laika, nevis izvēles pasākumi, kur viena mamma saka, es gribu, otra mamma saka, es negribu, bet daļa no mācību procesa. Un tas, ko bērni šajos pasākumos redzēs un iepazīs, palīdzēs viņiem sasniegt izglītības sistēmā izvirzītos mērķus. Mamma taču nesaka, ka nē, manam bērnam matemātiku nevajag. Jā, viņi varbūt tā gribētu, bet viņi nevar. Jā. Tas nozīmē, ka izvēle izdara klases audzinātājs vai skolas pārvaldība, kurā gadījumā direktors pedagogi. Izvēli izdarīs pedagogi, mēs ļoti ceram kopā ar skolēniem. Mācot skolēniem izvēlēties, atrast informāciju, kas vispār ir pieejams. Jo no sākuma mēs droši vien nezinām, ja jums pajautātu, kā mēs varam kaut ko uzzināt par Latvijas radošajām industrijām, par arhitektūru vai par dizainu. Varbūt nāk tur prātā muzejs, bet diezin vai kas vairāk. Tātad mācamies šo informāciju atrast, mācamies izvēlēties, tad iepazīstamies un tad saprotam, varbūt tā ir tā lieta, kas man dzīvē varētu patikt. Aja, bet tomēr kā tas reāli izskatīsies, jo tas brīnumainās un skaistās ir, ka dažām reāli līdzekļi tajā tiek investēt, tad ir nauda. Jā. Tad ko tas nozīmē? Visiem vienādi vai vienāds pasākums skaits? Nu, kā tas tiek menedžēts? Protams, ka viena Rīgas skola atrodas mazliet citādā situācijā nekā skola kaut kur pie Krievijas robežas, kur tālu jābrauc līdz kultūras centriem. Jā un nē. Ar Latvijas skolas somu mēs vēlamies visiem pateikt, ka kultūra un māksla un inovācijas nav tikai Rīgā.
Un patiesībā sakot, Rīgas bērns ir tikpat apdalīts, jo viņam reti, kad ir iespēja aizbraukt uz Rotko centru, uz Lielā Dzintara koncertu zāli vai Cēsu koncertu zāli vai kaut kur citu. Tieši tā. Un tieši tādēļ ir ļoti svarīgi, ka šīs iniciatīvas ietvaros tiek apmaksāti arī transporta izdevumi, kas nozīmē, ka gan ieejas biļetes vai programmas samaksa, gan transporta izdevumi ir attiecināmās izmaksas. Un tas nozīmē arī, ka rīdzinieki varēs aizbraukt kaut kur tālāk tur, kur viņi parasti droši vien nenokļūt. Nu, vai tas ir tikai Latvijas ietvaros šis ceļojums, vai kāds uz kurš kāp arī var braukt? Nu, šis ir Latvijas ietvaros, bet ja mēs domājam par to, ka šobrīd iniciatīva ir iecerēta uz visu Latvijas valsts 100-gadu svinību laiku. Tas ir līdz kuram gadam? Tas ir līdz 2021. Gadam. Ar domu, ka šajā laikā mēs visi kopā būsim pierādījuši, ka tas ir svarīgi, ka tas ir vērtīgi un ka tas palīdz mūsu jauniešiem. Tad mēs ceram, ka šāda iniciatīva, šādas norises tiks iekļautas valsts pamatbudžetā un turpmāk būs mācību satura sastāvdaļa nevis projekta ietvaros, bet tāpēc, ka tā šodien mācās. Brīnišķīgi, tas nozīmē, ka šī ir ilgtspējīga tāda iniciatīva. Ja? Mēs ļoti uz to ceram un tieši tādēļ mums šeit ir ļoti vajadzīga gan pedagogu palīdzība, gan vecāku, gan arī masu mediju pārstāvju palīdzība. Kāpēc? Tāpēc, ka no vienas puses mums ir rūpīgi jāapkopo tā pieredze, kas mums pirmajos gados būs, jo ļoti iespējams, ka pašā sākumā nemaz tik viegli un vienkārši neies, jo šī plānošana un organizēšana būs kaut kas jauns un it kā papildus darbs. Bet, ja mēs visi kopā labi izdarīsim, ja vecāki nesūdzēsies, ka nenotiek stundas, bet brauc uz kaut kādu izrādi, bet sapratīs, ka tajā izrādē viņi iegūst ļoti, ļoti daudz. Nu, mēs jau vienojamies, ka mēs mācīsim arī vecākus, ka var mācīties savā. Mēs tā darīsim, tieši tā, jā, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, un tas arī noteikti tā projekta sekmes. Es sāku stāstīt par pilotprojektiem. Mums bija divas reizes pilotprojekti, gan pagājušajā rudenī, gan iepriekšējā gadā rudenī. Un, teiksim, pie skolēniem un skolām brauca radošā darbnīca, kurā iepazīstināja, kā veidojas animācijas filmas. Viņi taisīja multēmas? Viņi klausījās, mazliet viņi arī izmēģināja. Viņi saprata, ka katrai lēlītē ir vismaz 10 galviņas, lai parādītu dažādas emocijas, ka izveidotu vienu kadru, kad ir vajadzīgs neskaitāms daudzums zīmējumu, kā tur gaismiņas, skaņas un viss pārējais. Un, ziniet, bērni pēc tam rakstīja savas refleksijas, savas izvērtējumus un ļoti daudzās burtnīcās vai lapās blakus zīmējumiem bija rakstīts. Es gribētu šādu darbu. Un vai tā nav brīnišķīga profesionālā orientācija? Tas pats, teiksim, par teātri. Mēs palīdzam jaunajiem cilvēkiem saprast, ka teātris nav tikai par galvenās lomas tēlotājiem. Teātris ir par visiem tiem cilvēkiem, kas stāv aiz kadra. Lai izrādi taptu, un tur ir tie, gan tie, kuriem datori patīk, gan tie, kuriem ar rokām patīk kaut ko mēstarot, gan arī tie, kuri, prot, skaistus tekstus izveidot un visi pārējie. Respektīvi, blakus tam, ka šādā veidā jaunie cilvēki iepazīst kultūras vērtības no laikmetīgās izpausmes, viņi arī patiešām saprot, nu kādas tad ir tās nodarbes jomas šajā laikā. Bet es saprotu, tā Latvijas skolas soma fokus, protams, arī uz kultūru, bet tikpat labi, es nezinu, uz traktoru rūpnīcu var braukt vai jebnē? Redziet, jā, tur ir 4 saturiskās sadaļas un patiesībā lielais vēstījums ir, tas ir stāsts par Latviju, ar ko mēs Latvijā esam īpaši, ko mēs protam, ko mēs daram, kas mums jādara tālāk. Un viena no jomām ir zinātne un inovācijas. Un te patiešām ir gan radošās industrijas un arhitektūra un dizains, gan arī viss tas, kas ir vajadzīgs vienā mūsdienīgā uzņēmumā, kur no vienas puses ir gan tā tīrākā kultūra un māksla, dizains, mārketings un citas lietas, gan arī šīs tehnoloģijas, kas palīdz veikt procesus savādāk nekā tas bija agrāk. Bieži vien pat lauku skolu skolēni ir īpaši tie, kuri vecāki nenodarbojas ar lauksaimniecības ražošanu. Viņiem pat prātā neienāk, ka mūsdienu traktors ir viens kosmosa kuģis, un kad blakus esošajā uzņēmumā ir vajadzīgs dizaineris un mārketinga speciālists un vēl kaut kas,
un ka tās nav profesijas, kuras veikt, ir jādod uz Rīgu, Londonu vai New York. Es tieši par to traktoru un vienu ļoti mūsdienīgu milzu zemnieku saimniecību domāju jūsu runas laikā, vai arī tas varētu būt gala mērķis, es nezinu, vai rīdziniekiem, vai varbūt tieši tur tajā vidē dzīvojošiem bērniem viena moderna, nezinu, graudu kalte, kas īstenībā arī ir tuvu kosmosu kuģim. Tieši tā, tas arī ir veids iepazīt, kā tad tā šodienas Latvijas strādā. Un te es nevaru nepieminēt vēl vienu citu ļoti skaistu Latvijas valsts simtgades ietvaros veidotu notikumu. Arī šoruden Rīgā būs lielais pasākums lauki ienākt pilsētā. Un tur pat tiešām mēs runājam ar organizatoriem. Viņi vedīs milzīgas modernas graudu kaltes, viņi rādīs lauksaimniecības tehniku, viņi rādīs pārtikas pārstrādes uzņēmumus, kas nu nebūt nav tādi, kādi tie bija 50 vai 100 gadus atpakaļ. Bet skolas somas ietvaros mēs mudinām iepazīt gan to, kas bija tradicionāls un vērtīgs un ko mums vajadzētu saglabāt, gan to, kas ir šobrīd un to, kas varbūt jāveido pašiem tālāk. Man, jāzītā, man kā mammai un arī kā žurnālistai viss jau ļoti patīk. Man ir viens pats beidzamais jautājums. Tomēr, tad Ja es kā mamma domāju, jā, brīnišķīgi, es tagad gribētu kaut kā savā bērnu skolā kaut kā kādas idejas dot vai kāds klases audzinātājs skatās, nu, tad kā tas tomēr funkcionē? Direktoram jau ir budžets. Kā tas ir, ja bērni aizbrauc otrajā klasē kaut kur, tad kad viņi būs aizdzīvojuši līdz ceturtajai aiznākamu gadu, teiks, nē, jūs jau bijāt, kā tas tiek administrēts? Ja jūs paskatīsieties Latvijas valsts simtgades mājaslapā, tur ir sadaļa, kas veltīta šim projektam, un tur arī var paskatīties tā saucamo matricu, kas izkristalizējās pilotu projektu laikā. Mēs runājam par četrām saturiskajām jomām. Tas ir Latvijas valstiskuma veidošanās un attīstība, kultūra un māksla profesionālā izpratnē, zinātne un inovācijas, daba un kultūra ainava. Un tad mums ir mākslas un kultūras nozares. Mums ir skatuves māksla, mums ir mūzika, mums ir arhitektūra, mums ir kino un kultūras mantojums un vēl citas. Un mēs skatāmies un iesakām pedagogiem domāt šajā matricā. Ja mēs kaut ko darījām otrajā klasē, tad trešajā vai ceturtajā darīsim kaut ko citu. Un arī 11. un 12. Iespējams, ja tas turpināsies. Un iespējams, ka tas, ka mēs vai nu atgriezīsimies un kaut ko vērosim dziļāk, vai arī iesim pie tām sadaļām, kuras vēl nav pārklātas. Tā ilglaicība šeit ir tas, ko ļoti, ļoti vajadzētu koncentrēties. Un patiesībā jautājums ir arī par to, septembrī finansējums būs pieejams skolā. Nav tā, ka pirmajā mēnesī ik viens katrs tiks uz operu vai uz nacionālo teātri. Un mums ir jābūt pacietīgiem un jāsaprot, ka svarīgas lietas ir arī citās institūcijās. Varbūt ir vienkārši jābūt izdomas bagātiem. Jābūt izdomas bagātam, jābūt labam plānotājam un tas pats attiec arī uz līdzekļu izlietojumu. Ir labas norises, kā mēs redzam no pilotu projektiem, ko var paveikt pa 3 vai 4 eiro uz skolēnu, bet būs notikums, kas prasīs 12 vai 15 eiro. Bet kā jūs esat sadalījuši tad to summu kaut kā tiešām katram skolēnam? Un tad attiecībā no skolas lielumies tiešām, nu, viens ir veiklāks vai, es nezinu, vai ambiciozāks, viņš izlietos 20 eiro un cits tā kā saka... Man pēdīgs ar trim, un tad tā arī paliks? Šis projekts ir, manuprāt, lielisks ar to, ka tajā nav jāpiesakās konkursa kārtībā tā, ka daži tiks, daži netiks, tiks visi, un būs jau visiem jāstrādā. Un otra lieta, finansējums tiks piešķirts atkarībā no skolēnu skaita. Tas nozīmē, ka pašvaldība saņem šos līdzekļus, Un tad pašvaldības pašas ziņā ir vai dalīt pa skolām, bet varbūt kaut ko organizēt ceturtajām klasēm no vairākām skolām kopā. Vai nu tas būtu kopīgs brauciens vai kopīga viesa izrādes skatīšanās vai tam līdzīgi. Tad principā, tas varbūt man tāda žurnālistiska vēlme saprast, tad uz ko ir jāizdara spiediens, tad faktiski tie groži šobrīd vai septembrī būs rokās pašvaldību vadītājiem, pašvaldību izglītības pārvaldēm. Pie kur te tā sākotnējā summa nokļūs? Jā, pagājušā gada nogalē mēs izdarījām jau vienu, manuprāt, ļoti, ļoti svarīgu darbu. Katrā pašvaldībā mēs lūdzām deliģēt vienu cilvēku, kas būs Latvijas skolas somas koordinātors. Tātad mums ir 119 vēstnieki pa visu valsti, un viņi savukārt būs tie, kas palīdzēs informācijas plūsmai, gan par piedāvājumiem, gan par vajadzībām.
viņi būs arī tie, kuri var palīdzēt savas pašvaldības skolām, pedagogiem plānot, sadarboties, lai līdzekļus izlietotu pēc iespējas efektīvi. Lai nav tā, ka mēs ar pustaču autobusu braucam no divām skolām, bet varbūt mēs to varam izdarīt kopā. Jā. Liels paldies! Tā bija Aija Tūna no Latvijas valsts 100 gadus biroja, un mēs runājam par Latvijas skolas somu, kura sākot ar septembri jau dos iespēju visiem mūsu skolas bērniem vecumā no 7 līdz 17 vai 18 vai pat 19, ja kāds vēl 20. Klasē, tad mācās tiešām bagātīgi piedzīvot to, kā var Latvijā izskatīties un cik labi tu var justies. Tieši tā, un tāda ir arī mūsu vizuālā identitāte, cilvēciņš, kas drosmīgi dodas iepazīt Latviju.